Mazāk par mēnesi atlicis līdz lielajam koncertam, kurš dažādu muzikālo žanru mūziķiem ļaus, pat liks vai lūks, izpildīt dažādu gadsimtu un paaudžu komponistu radītas dziesmas, kas, nu, var teikt, ir ierindojums Latvijas mūzikas zelta fondā. Vērienīgais koncerts plānots 2. septembrī Mežaparkā. Uz skatavas kāps gan pašlaik populārākās grupas, gan pašmai mūzikas leģendas, arī reperi, kamerkori, simfoniskie mūziķi. Un viena no dalībniekiem būs arī grupa Sudden Lights, kas šorīt ir viesos pie mums. Jā, labrīt! Labrīt! Prieks jūs redzēt! Es nezinu, varētu sākt skaitīt, tas būtu interesanti, cik mēs šogad reizes esam satikušies. Bet nu, ir tādi gadi, kas nu, ir tā vērti, jā, to mēs arī novērtējam. Kā vispār rīt? Gads, vasara, jūsu koncertu dzīve, cik ir? Gads ir ļoti darbīgs. Un jā, vēl vakar, vēl šorīt bijām Alūksnē, skrējām pat taisno gandrīz vai. Novērtējām. Jā, jā, jā. Un nu, mums arī sajūta, ka mēs te dzīvojam. Nepak šorīt, bet tad pēc tam jūs pēc intervijas atkal kaut kur pliešat tālāk jau vai tagad maz pauzīt? Jā, šajā trakajā nedēļas nogalē. Mums šī ir tāda festivāla nedēļas nogala, tā kā mēs uz Bausku un pēc tam uz Liepāju un viss notiek. Sveiciniet Bausku. Abos vēl paspēsiet. Jā, ne šodien, šodien un rīt. Nu jā, bet nedēļas nogals. Jā, jā, jā. Nu, vienreizēji. Labi, mēs par to lielo, ja, kas priekšā 2. septembris. Nu, ko jums pašiem nozīmē tāda iekļaušanās šajā grand koncertā, kas tomēr ir nu, jā, gan uz lielajiem grandiem kā mūzikas autoriem, gan uz pāriem izpildītājiem. Ja, grandu blice. Nu, noteikti liels gods būt starp tiem dūžiem, kurus mēs esam klausījušies visu mūžu. Un arī tās dziesmas ir nu, ļoti labi zināmas un droši vien arī daudz spēlētas pirmajos gados. Jā, un ir tik forši, ka mums bija iespēja jau pagājušajā gadā būt pirmajā lielkoncertā, bet kā iesildītājiem, un šogad mēs esam drusciņu paaugstināti, tā teikt, amatā, un mums būs iespēja uzstāties pašā koncertā, un jā, kā jau Kārlis teica, liels gods, un tiešām pat nereāli sajūta, ka mēs tur visi satiksimies. Lai cik tas liels koncerts nebūs tā, ka viss tāds mazs un nīši pēc Eirovīzijas tikai tās Latvijā, nu te pat tās tādā. Nu, es nezinu, man jau liekas, ka tomēr saviem Latvijas klausītājiem spēlēt ir visatbildīgākā sajūta. Un tas uztraukums man šķiet, ka būs pat noteikti lielāks nekā tur. Starp citu, kas jums pašiem ir tāds vistuvākais Latvijas mūzikas zelta fonds? Nu, man jāsaka, ka tas ir Imants Kalniņš, pavisam noteikti. Un turpat blakus arī Raimonds Pauls, tādi divi ļoti dažādi, pretstatu pilni, bet viens otru papildinoši. Un, un prāta vētra droši vien arī. Noteikti, tieši tā prāta vētra. Džekiem, kam nav mikrofona, nebūs iespēja laikam piebilst klāt neko šoreiz. Kārlim patīk griezīt. Griezīt, jā, viņš dzied griezīt katru mīļu dienu dzied. Mārtiņam patīk lidmašīnas. Lidmašīnas, jā. Yeah. Nu, redz, kā noklājām visu spektru apmēram tā. Bet jums gan ir pavisam cits ansamblis, kas ir radījis dziesmu, ko jūs izpildīsiet, Čikāgas piecīši. Un dziesma Mūsu mīlestība, kas, man liekas, ļoti daudziem Latvijā, nu, gan tādu sentimentālu, nostaļģisku sajūtu un reizē ļoti romantisku saistās. Kā jūs sastapšanās ar šo dziesmu ir notika? Milzīga atbildība, taču ņemt nu, savās rokās, ne? Es teiktu, ka mums īstenībā ļoti paveicies, jo šī ir dziesma, kas 89. Gadā tieši turpat Mežaparka lielajā izstrādē izskanēja leģendārajā Čikāgas piecīšu koncertā. Un mums būs tas gods uzspēlēt šo dziesmu. Un mēs esam izveidojuši tā jaunu aranžiju. Droši vien daudziem būs pārsteigums to šorīt izdzirdot. Un centāmies pielikt šķipsniņu Sudden Lights Latvijas leģendārajā dziesmā, jo tā kā Čikāgas piecīši to izdarīja 89. Gadā, tā mēs nevaram nodziedāt, vai ne? Un tāpēc mēs to darīsim savā manierē. Mēs esam gatavi pārsteigumam. Sudden četrīši, teiksim tā, to kopā. Lūdzu, lai skan. Es zinu, kā mēs vēlreiz satiksimies. Tik jautājums ir, kad tas būs un kur. Par spīti tam, ka nelabvēlīgs liktens mūs katru savā pasaules malā tur. Vai satiksimies kādā ielas stūrī, kuram daudzreiz būs jau mainīts nosaukums?
Vai uz mīlētāju nosēdēta sola, kuram blakus vērmaņi var kā lauvas skumst, kā rietum vēji, kas krastā pūš, aizkāpām aiztieries mums mūš. Zin priežus arjām, kur virši siet, vēš vienmēr veco, šūpulties mūs iet. Kad līt laukā tu smaidot nāksi pretī, tev rokās iedēs desmit vasaras. Tad grūti atšķirt būs, kas mirdzēs spožāk. Vai tā rasa ziedos būs vai asaras. Vēlāk roku rokā staigāsim pa ielām. Mums kā ēnas gadu simti līdzi ies. Kamēr saule vien virs Rīgas torņiem spīdēs, mūsu mīlestība nekad nebeigsies. Kā rietum vēji, kas krastā būš, aizkāpām aiztienies mums mūš. Sen priežu zārniem, kur virši siet, vēš vienmēr veco, šūpulties mums iet. Kā rietum vēji, kas tā būš, aizkāpām aiztieries mums mūš. Sen priežu zārniem, kur virši siet, vēš vienmēr veco, šūpulties mums iet. Es zinu, kā mēs vēlreiz satiksimies, tik jautājums ir, kad tas būs un kur. Par spīti tam, ka nelabi.